Sveicināti! Mans vārds Elvis Jaunzems, un šis ir Sony Xperia E4G. Būsim godīgi, Latvijā vārda budžeta telefons sinonīms ir Justify Spacer. Katrs pazīst vismaz dažus cilvēkus, kuri ir iegādājušies Justify telefonus cerībā tikt pie funkcionāla aparāta par zemu cenu. Man klasē vien bija 3 šo telefonu īpašnieki, tādēļ es centīšos izpētīt, kādas ir Justify alternatīvas, un sākšu es ar Sony budžeta telefonu Xperia E4G. Vispirms atšifrēsim tā nosaukumu. Sony acīm redzam ir tā ražotājs, un Xperia ir Sony mobilās divīzijas viettāruņa zīmols. E norāda to, ka tas ir Sony budžeta klases piedāvājums, un 4 norāda to, ka tas ir 4. modelis E sērijā. Lūk, saistībā ar to G burtiņu nedaudz interesanti, jo šo telefonu var nopirkt 2 dažādās variācijās. Parasto modeli bez G burta Latvijā nav paredzēts izplatīt, tādēļ iesaku no tiem izvairīties, jo tas varētu būt arī pelēkā tirgus aparāts. Bet atšķirības ar šiem 2 modeļiem, parastā un G modeļa, ir tāda, ka E4 nav, bet E4G ir 4G atbalsts, un E4G ir arī NFC. Telefona cena sākas no 120 €, un tā galvenie konkurenti šajā cenu grupā, ko Latvijā var nopirkt, ir simtiem dažādu ķīniešu, kaudzu LG un Justify Blaster Mini. Sony dizains ir ļoti pievilcīgs, tā formas ir apaļīgas un ērtas rokā. Ierīces izskata ziņā nedaudz atgādina Lumia telefonus, kas, manuprāt, ir ļoti laba lieta. Telefons ir mazāks nekā konkurenti, jo tam ir 4,7 colu ekrāns un mazāks apmalītis. Aizmugurējā virsma ir ļoti patīkama plaukstai ar tādu viegli gumijotu plasmasas tekstūru. Vāciņu var arī noņemt, bet man tas šķiet pilnībā bezjēdzīgi, jo pašu bateriju izņemt ārā nevar. Zem vāciņa atradīsim micro SIM un micro SD karšu ligzdas, un šajā telefonā esošo 8 GB atmiņu var papildināt ar atmiņas karti līdz 32 GB. Ierīces darbina tas pats Mediatek čipsets, kas bija atrodams Justify Blasterā, un arī šajā telefonā tas darbojas pieņemami. Ikdienas darbs tas paveic bez liekām problēmām, un pirmās aizturas sākas tikai pie lieliem informācijas blāķiem. Telefonam ir arī 5 megapikseļa kamera, bet tā, kā jau budžeta aparātam, ir diezgan struntīga. Ko gan citu var gaidīt no šādas cenu klases aparāta? Man patīk ekrāns, tā krāsas ir labas, un tam arī ir labs skatu leņķis, vienīgi izšķirtspēja nedaudz viduvēja. 540x960, kas ir standarts šajā cenu klasē, bet gribējās kaut ko labāku, piemēram, 720p kā Blasteram. Viduvējs ir arī baterijas darbības laiks, kas aktīvi lietojot izvilks tikai līdz dienas beigām, bet ar Sony iebūvēto tā saucamo izturības režīmu tas līdz 2,5 dienām izturēs. Kopumā priekš 4G telefonu ar pieņemamu jaudu no OK ekrānu 120 € ir ļoti labs darījums, un šobrīd tas izstāsta pēc viscienījamākā Latvijā nopērkamā budžeta telefonu. Es iesaku paskatīties arī uz Motorola E, bet, diemžēl, Latvijā operatori oficiāli to neizplata, kas ir skumji, jo tas arī ir ļoti pievilcīgs budžeta aparāts ar tīru Android programmatūru. Sony E4G galvenie mīnusi ir tā viduvējā kamera, neizņemamā baterija un fakts, ka šis telefons vēl aizvien ir iesprūdis uz Android 4,4 KitKat, bet ja ar to spēj sadzīvot, tad es iesaku šo telefonu. Paldies par skatīšanos, abonē šo kanālu, un ja tev patīk šis video, tad zini, kur pogu tev jāspēj.